Labdien! Sveiciens visiem atsāku tiešraižu sezonu. Un šodien man saruna būs ar Kasparu Kauliņu. Kaspars pārstāv tehnoloģiju uzņēmumu Tilda un darbojas tajā saistībā starptautiskā biznesa attīstību. Un šodien ar Kasparu aprunāsimies par to, kā attīstās valodas tehnoloģijas, kā tās tiek galā ar latviešu valodu un tās īpatnībām, kā noteikti dažādi procesi, piemēram, runas atpazīšana, kā mašīna mācās atpazīt runu un tā tālāk. Tā kā gaidām Kasparu pieslēdzamies, noteikti būs interesanta saruna, jo noteikti uzdošu arī jautājumus, kas iespējams mūsu visus mūsdienās nomok par to, vai un kā tehnoloģijas aizstās mūs, kā tās mūs palīdzēs un vai un kā tās mūs apdraud. Tā kā Sveiki, labdien! Sveiks, Kaspar, labdien! Prieks tev redzēt! Prieks ir mūsu. Man vienmēr prieks tev redzēt. Brīnišķīgi. Nu ko, skatītāji mums arī ir pievienojušies ierakstu saglabāšu, tā kā noteikti būs iespēja noskatīties arī ierakstā. Un uzdodiet jautājumus, dalieties pārdomās komentāros par Kasparu teikto vai vēlties uzdot kādu jautājumu, lai viņš atbild. Nu tā, Kaspar, mēs tiešraidz formātā Instagramā tiekamies ar tevi pirmo reizi. Man šis ir vispār pirmais Instagram. Nu, apsveic tevi. Es kaut ko vēlēsos. Ievēlēs noteikti. Pirms vairākiem gadiem, nu jau vairākiem 20. Gadā tikāmies podcastā. Un varbūt izstāst tiem, kuri nav dzirdējuši šo mūsu sarunu raidierakstā pieturzīmes par to, kas tu esi. Ko tu dari un ko vispār dari arī Tilda pāris vārdos? Labi. Es sākšu ar to, ka es sevi dēvēju par mākslīgā intelekta valodas tehnoloģiju evaņģēlistu, jeb sludinātāju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka esmu aizrautīgs runātājs par tēmām, kas ir saistītas tieši ar šo ļoti specifisko mākslīgā intelekta jomu, kas ir valodas tehnoloģijas, tās ir tehnoloģijas, kas ir saistītas ar saziņu, ar valodu, ar cilvēka datora saziņu, ar cilvēka iekārtu saziņu, jo tad mēs runājam par viedierīcēm. Un, nu, man atbildība ir veidot šo biznesu ne tikai Tildas mājas tirgos, kas ir Baltija, bet arī ārpus Baltijas, Eiropā un pasaulē, meklējot gan lielus projektus, gan sadarbības partnerus, gan arī, protams, klientus. Tā kā tas ir tas saucās biznesa attīstības vadītājs šis amats, bet nu, pēc būtības tas ir tāds attiecību veidotājs un arī, kā es jau minēju, tāds sludinātājs, jo, protams, par to tiek daudz runāts, bet cilvēki nevienmēr zina, kas tas ir, ko ar to var darīt, vai tas ir draudz vai palīgs. Ja, tur ir daudz un dažādi šie tie jautājumi, kas saistās tieši ar mākslīgā intelekta tehnoloģijām, ar dažādu procesu, saziņas procesu, automatizāciju. Ja, ir vesela tāda joma, ko sauc par saziņas mākslīgo intelektu angļu valodā. Viņš saucās conversational AI. Tas ir, nu, tur visi šīs tehnoloģijas dzīvo. Un pēdējā laikā nu, tādu droši vien plašu rezonansi un par to tiek runāts gandrīz katru dienu. Mēs sekojam, protams, gan sociāliem tīkliem, gan arī dažādiem medijiem. Jā, šī tēma par lieliem valodas modeļiem, kurus vislabāk cilvēki atpazīst pēc OpenAI risinājuma ChatGPT. Tas ir tāds, no tā ir tā jaunā karstā tēma, karstais kartupēlis, ar ko visiem patīk spēlēties, bet nu, tā īsti rokās paņemt neviens viņu līdz galam neuzdrīkstās, un tur ir jā, ļoti daudz vēl nezināmo lietu. Garš ievads, bet nu, tas apmēram ir tā, ar ko es ikdienā nodarbojos. Brīnišķīgs ievads. Tu minēji, ka valodas tehnoloģijas ir daļa no mākslīgā intelekta. Jā. Nu, valodas tehnoloģijas ir saistītas, tātad, nu, mēs runājam, ja mēs vispār mēģinām kaut kā mākslīgo intelektu ielikt kaut kādā rāmī, tad, nu, manuprāt, tāds salīdzinoši vienkāršs un saprotams
definējums ir, ka mākslīgā intelekta rīki imitē cilvēka domāšanas procesus. Nu, tā ir mūsu spēja runāt, mūsu spēja sarunāties dažādās valodās, mūsu spēja saprast teikto, mūsu spēja jā, nu, izteikties balsī, tas ir vēl viens, bet arī saprast un analizēt saturu to, ko mēs uztveram. Bet, protams, ir arī citas maņas, ir redze, tā tad ir mākslīgā redze, daudz risinājumu, kas ir saistīti, mākslīgā intelekta risinājumu, kas ir saistīti ar mākslīgo redzi, ir dažādi biznesa analīzes rīki, kas arī ir modeļi, kuri imitē šo te no cilvēka smadzeņu darbību, analītiskās darbības, ko cilvēka veic ar lielu apjomu informāciju. Nu, ir mākslīgā oža, ja, ir mākslīgā tauste, nu, tā kā ir daudz un dažādi šie te lietojumi un virzieni, bet Tilda un arī es ikdienā mēs strādājam tieši ar mašīnu tulkošanas risinājumiem, mēs strādājam ar runas atpazīšanas risinājumiem, ar balss sintēzes rīkiem, nu, un tad ar visu to, ko mēs saucam par cilvēku datoru saziņu, šī te dabīgās valodas saprašanas risinājumu, tā to tehnoloģiju droši vien mēs labāk varētu apsaukt. Un tad nu, pēdējā laikā, kas ir nācis klāt, kā jau es minēju, ir šie te satura ģenerēšanas, jeb jauna satura radīšanas rīki, ja, kas ir šie lielie valodas modeļi. Mm-hmm. Kas vispār notiek latviešu valodas tehnoloģijās? Kas ir tāds jaunākais, varbūt, ko Tilda ir ieviestusi jau vai ko plānojat ieviest, ja tu vari padalīties? Nu, no tāda, no, tur ir vairāk tie līmeņi. Nu, viens, ar ko mēs joprojām tā strādājam aktīvi, bet kurš jau ir nonācis pie gala klientiem, ir telefonijas boti. Tātad, ja iepriekš mēs runājām par šiem virtuāliem asistentiem tādā nu, tiešsaistes saraksts režīmā, ja, kad vajadzēja tad rakstīt tam botam, lai viņš kaut ko saprast, tad tagad tie jaunākie risinājumi ir tādi, ka viņam var arī piezvanīt. Ka mēs varam vienkārši zvanot uz kādu atbalsta tālrunu, cilvēka vietā, cilvēka balsī, sintezētā balsī atbild šis te virtuālais asistents, un cerams, viņš spēja mums arī palīdzēt, kas lielā mērā mēs ļoti ceram atvieglos klientu atbalsta speciālistu darbu daudzos uzņēmumos un iestādēs, nu, un arī mazinās šo negatīvo klientu pieredzi, kas ir visi operatori ir aizņemti, jā, lūdzu gaidiet vai zvaniet vēlāk. Ja, tad, lai šo problēmu vai izaicinājumu risinātu, šo sāku faktiski risinātu, tad mēs esam izveidojuši risinājumu vai tehnoloģiju, kas ļauj sarunāties ar virtuālu asistentu telefoniski. Nu, tad vēl viens virziens, ko mēs arī šobrīd ļoti strauji attīstam un veidojam, ir saistīts tieši ar balss atpazīšanu. Tad te ir vairāk tādi no, tie jaunie lietojumi. Viens no lietojumiem ir tieši dažādu sanāksmu pasākumu ierakstu, nu, tā kā atpazīšana, automatizēta protokola, ja stenogramma veidošana, tas ir tāds viens risinājums. Šādu risinājumu izmanto arī, piemēram, Latvijas Republikas Saima, kur visas plenārsēdes tātad tiek ierakstītas tādos 5 minūšu fragmentos, un tad sistēma tās apstrādā, un stenogrāfijas nodaļa, nu, laikam viņa tā īsti nesaucās, vai cikot, tur ir īpaši struktūra vienība Saimā, tās ir dāmas, kuras līdz šim vienkārši šos ierakstus klausījās, un tad pašas veica šo atšifrēšanu, transkribēšanu, tad šobrīd tas process notiek automātiski, un šiem cilvēkiem ir tikai vienīgi jāpārskata šie atpazīšanas rezultāti un jāveic nelielu pielabojumu, un tas jau nonāk ar dažu minūšu kalēšanos, nonāk tīmeklī, ja Saimas mājas lapā tīmekļa vietnē, un cilvēkiem ir iespēja, nu īpaši tas, protams, saistās tie, kas seko ļoti, kuriem ir svarīgi ātri saņemt šo informāciju kā mediju cilvēki, tad viņiem ir iespēja no ļoti salīdzinoši īsā laikā piekļūt šim te saturam. Bet tad, tas tā ir tāda bezsaistes runas atpazīšana, tas, ko mēs šobrīd aktīvi pētam un attīstam un ejam uz tādu
jau stabilu produkcijas līmeni, ir tiešsaistes suns atpazīšana, kas ļautu nodrošināt, piemēram, arī mūsu šāda veida sarunas subtitrēšanu reālā laikā. Jā, tātad, lai cilvēki, kuriem, piemēram, ir dzirdes traucējumi, arī varētu iesaistīties un sekot līdz šādām sarunām. Vai cilvēki, kuriem nav iespēja nu, kaut kādu apstākļu dēļ klausīties šo te sarunu, varētu viņu lasīt. Jā, nezinu, braucot autobusā vai kādā citā vietā, kur viņi nevar ieslēgt mikrofonu vai viņiem nav iespēja pieslēgt austiņas, tad viņi varētu sekot līdz tam. Jo nu, tam ir vairāk iemesli, kāpēc mēs tieši šobrīd aktīvi pie šīs tehnoloģijas strādājam. Nu, viens ir tas, ka pati tehnoloģija ir sasniegusi tādu līmeni, ka var nodrošināt ļoti augstas kvalitātes šo subtitru sagatavošanu, augstas kvalitātes runas atpazīšanu. Bet otrs ir arī, ka nu, tā kā to prasa arī tāda Eiropas piekļūstamības direktīva, kur pilnā mērā stāsies spēkā nākamā gada, ne, pa 25. Gada jūnija beigās, noteiks, ka visam saturam šādam te, kas tiek raidīts, vai tas ir elektroniskajos mēdījos vai sociālajos tīklos tīmeklī, būs jānodrošina šī te, nu, piekļūstamība arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, ja, tāpēc būs nepieciešami šie reālā laika subtitri. Nu, ticu, ka uz to brīdi noteikti latviešu valodai tāda būs. Nu, un tas pavisam jaunais, protams, ir, mēs apbūstam aktīvi arī šos lielos valodas modeļus. Mēs, ja šobrīd vēl par nu, to pašu ChatGPT, tiem, kas ir mēģinājuši kaut kādus garāku tekstu sintezēt latviešu valodā, brīžiem tā valoda ir neveikla. Nu, tur ir daudz un dažādu vēl izaicinājumu tieši tāpēc, ka droši vien tajos nenormāli, ārkārtīgi lielajos treniņu datos droši vien ir salīdzinoši mazāk latviešu valodas piemēru. Ja neaizmirsīsim, ka šis mākslīgais intelekts, šie modeļi tiek mācīti ar cilvēku veidotiem datiem. Tātad, nu, tie ir reāli latviešu valodā, tai skaitā latviešu valodā, rakstīti vai sacerēti digitāli teksti, ja, kuri ir izmantot šādu te modeļu apmācībā. Nu, ņemot vērā to, ka droši vien neviens nav rūpīgi šķirojis, vai attiecīgais saturs ir radīts labā latviešu valodā, vai uzrakstīt nu, labā latviešu valodā, tad tur ir visdažādākie piemēri, ko var atrast tīmeklī, un protams, ka tur ir arī neveikla latviešu valoda. Un tas, nu, tas ir, mums ir jādomā par to, kā pielāgot šos lielos modeļus latviešu valodai, pareizai latviešu valodai, kā veidot tādus īpašus pielāgotus modeļus mazākus, ja konkrēti uzdevumu veikšanai, kādu, nu, nezinu, piemēram, jautājumu atbilžu ģenerēšanai par kādus, kaut kādu saturu, ja mēs domājam par to, kā, nu, piemēram, iedot kādu, mums bija labs piemērs par satiksmes noteikumiem, ja, ka varētu iemācīt modelim mūsu satiksmes noteikumus, un tad lietotājs varētu uzdot jebkādu jautājumu saistībā ar šiem satiksmes noteikumiem, un ar tam modelim vajadzētu varēt atbildēt uz šo jautājumu, ja, tad, ja tie satiksmes noteikumi apraksta to konkrēto situāciju. Nu, tāda piemēra, tā kā, nu, mēs arī strādājam joprojām pie labākiem balss sintezatoriem, pie labākām metodēm, kā ar mazāk datiem veidot labus latviešu valodas balss sintezatorus, tā kā ir arī tāds virziens, nu, no visu mazliet. Varbūt tu vari izstāstīt, kas ir tie balss sintezatori un kas ir balss sintēze tiem, kuri varbūt nezina to? Nu, tātad balss sintēze ļauj, tas ir modelis, kurš iemācās atdarināt konkrēti cilvēku balss. Var, protams, veidot arī tādus nekatrā vai nekura cilvēku balss modeļus, balss sintēzes modeļus, kur tiek apvienoti vairāku balss īpašnieku dati vienā modelī. Bet nu, šobrīd mēs tā kā pieturamies pie tā, ka mēs veidojam modeļus, kuri, nu, tā ir programma, kura spēja rakstīt tekstu, digitālu tekstu, nolasīt cilvēku balsī, atdarinot konkrēti cilvēku balss intonāciju, toni, runas īpatnības, tā kā mēs varam iemācīt arī izteiksmīgu runu. Es nevaru atklāt noslēpumu, bet
jūnijā Latvijas iedzīvotājs gaida kāds interesants jaunums. Jā, vairāk nestāstīt. Jūnijā, jūnija tas jau drīz. Jūnijas sākumā, jā, un tas ir saistīts ar kādu latviešu pazīstamu dzejnieka jubilēju. Aha, vai tik tā nebūs Ziedoņa jubilēja? Es nekomentu. Tu nevar ne noliekt, ne apstiprināt, es saprotu. Gaidiet jaunam pici, ka tie būtu ļoti interesanti tieši saistībā ar balss sintēzi. Mums būs iemesls tikties atkal. Vai tas, ka mēs publiskajā vidē, piemēram, autostā un citur dzirdam Sandras Glāzupas brīnišķīgo balsi, arī ir saistīts ar balss sintēzi kaut kādā veidā? Jā, tā ir balss sintēzators. Tie, kas dodās vai iebrauc vai dodās prom no Rīgas autobusā un iekāpja autobusā, izejot cauri Rīgas starptautiskās autobusa telpām, visi paziņojumi, kas tur skan, visās trijās valodās, viņi tiek atskaņoti ar sintezātoru palīdzību. Tur nesēž cilvēki, kur neizrunā šos paziņojumus. Tātad sistēma, tur ir tāds risinājums, kurš automātiski ģenerē šos paziņojumus. Tātad, tur ir ne tikai mūsu veidots mākslīgais intelekts, tur ir arī Latvijas mobilā telefona risinājums, kas ir saistīts ar mākslīgo redzi. Tad, kad autobus piebrauc pie barjeras, vai nu, lai uzņemtu pasažierus, vai arī lai atvestu viesus, tad sistēma nolasa numuru zīmi, un tiek ģenerēts paziņojums attiecīgi uz trešās platformas pienāk autobuss Tallina Rīga. Dodieties un sagaidiet. Un tad tas tiek atskaņots attiecīgi trijās valodās, tajā skaitā latviešu valodā Sandras Glāzupas balsī. Redz, cik interesanti. To gan es nezināju par to iebraukšanu. Tad tas notiek reāla laikā nolasa un reāla laikā arī paziņo. Jā, tas nav tā, ka mēs esam sataisījuši 27,000 ierakstu katrai dienai un katram autobusu pienākšanas laikam. Nē, tas viss notiek reālā laikā. Kā ir ar Aleksu un Sīrī un citiem lielo tehnoloģiju asistentiem? Vai tie sapratīs latviešu valodu un kad tas varētu notikt? Man ļoti grūti būs atbildēt uz tev jautājumu otro daļu, kad tas varētu notikt, bet tas neapšaubām notiks. Jā, tad mēs redzam arī tā skaitā uz mašīnu tulkošanas tehnoloģiju piemēra, ka arī lielie mīluži, kā Microsoft, IBM, Amazon, Google, viņi tas valoda tvērums, viņš reāli paplašinās, un īpaši tām valodām, kurām ir pieejami šie digitālie dati, un līdz ar to arī ir iespēja šos datus iegūt un veikt šo modeļu apmācību, viņi veido tos risinājumus. Tas nozīmē, ka nu, agrāk vai vēlāk viņš būs. Ja viņi būtu atvērtāki sadarbībai, iespējams, ka tas būtu jau noticis, bet ņemot vērā viņu biznesa prioritātes, tad iespējams, ka tas prasīs vēl pāris gadus. Tu minēji arī šo runas atpazīšanu, un es arī Instagramā manu Tildes Transcribe reklāmu šā rīka, Kursors LV arī rakstīju, lasīju aprakstu par to, un arī pašai man bija iespēja patestēt šo rīku. Bet kā vispār tāds brīnums ir iespējams, ka mašīna iemācās dzirdēt šo runāto vārdu un spēja to atpazīt? Turklāt salika komatus, uzrakstīt to skaidrā latviešu valodā. Kā tas vispār var notikt? Nu, tā tehnoloģija, nu, ja mēs tā paskatāmies mazliet, kas tam lācītiem vēderā, viņa šī runas atpazīšanas tehnoloģija sastāv no diviem tādiem galvenajiem komponentiem, jeb diviem modeļiem. Viens no tiem ir šis te akustiskais modelis. Šī modeļa uzdevums ir pārvērst to skaņu audio signālu grafiskās zīmēs. Un savukārt tad otrs modelis ir valodas modelis, kurš ir apmācīts uz lielu apjomu valodas datiem, kurš savukārt nu, no tām grafiskajām zīmēm tad saliek tos vārdus teikumus, un tad ir vēl visādi pēcapstrādes algoritmi, kuriem ir iemācīti, nu, kuri zina, kāda ir latviešu valodas gan pareizrakstība, gan interpunkcija, un attiecīgi sasegmentē to saturu, saliek punktus, komatus. Jā, nu, tur ir grūtāk un sarežģītāk ar citām pieturzīmēm, kā jautājumu zīmes un izsaukumu zīmes, koli, pēdiņas, iekavas,
defises. Nu, ar tiem ir varbūt nedaudz sarežģītāk, bet arī, var, arī tādas modeļas ir iespējams veidot. Vienkārši viņu, nu, jo mēs viņu veidojam sarežģītāk, jo lielāka iespēja ir, ka sistēma kļūdās. Ja, jo viņi mācās no šiem piemēriem, un lai uzbūvētu ļoti kvalitīvu, ļoti sarežģītu šādu te modeli, ir nepieciešams milzīgs datu apjoms. Vai milzīgi, saprotot, miljoniem un vairāk to datu. Ja, nu tie lielie valodas modeļi tiek trenēti ar datu apjomu, kas ir petabaitos mērāms. Tātad ne tie nav ne gigabaiti, ne megabaiti, ne gigabaiti, ne terabaiti, bet petabaiti. Ja, tātad iedomājieties desmit, es neatceros, kurā pakāpē tas ir, bet nu, milzīgs datu apjoms. Ja, un vienkārši latviešu valodā pirmkārt nav tik daudz datu. Otrkārt, arī tā datu vākšana, apstrāde un šāda modeļa trenēšana ir gan laika ietilpīga, gan resursu ietilpīga, tātad arī nauda ietilpīga. Ja, tas vienkārši ļoti dārgi maksā, un mēs nevienmēr to varam atļauties. Līdz ar to tā mūsu izvēle faktiski ir atrast veidu, kā ar nu, optimālu investīciju, optimālu ieguldījumu būt maksimālu rezultātu. Ja, tas ir tas... Nu, tas viens no tiem, nu, tādiem mūsu arī, mēs jau esam ne tikai izstrādātāji, bet arī pētnieki. Ja, Tildē strādā daudz pētnieki un nu, mums ļoti, ļoti, ļoti jāizsver pirmkārt savas prioritātes, tad ko mēs pētam un otrs, kā es minēju, ja, tad jāskatās, nu, kur mēs varam panākt to rezultātu ar mazāku piepūvi, ar mazākām investīcijām gana labā vai labā kvalitātē. Nu, tas ir tāds liels izaicinājums. Nu, šī audiofaila atpazīšana vai videofaila atpazīšana, protams, var noderēt gan žurnālistiem, gan dažādiem citiem speciālistiem, kuriem ikdienā ir jāstrādā ar dažādu šo tekstu atšifrēšanu. Bet saki, lūdzu, kā pats lietotājs, tad šā rīka gala lietotājs arī var ietekmēt kvalitāti, jo nu, nav noslēpums, ka bieži vien rezultāts ir atkarīgs no tā, kāds ir tas... pamatfāls, vai ne, kāds ir tas avotfāls, kā cilvēks runā tajā. Jā, nu sāksim ar to, ka tad, nu, tur ir vairākas atbildes uz, to, uz šo tavu jautājumu. Tad, pirmā atbilde ir tāda, tas patiešām ir pārsteidzoši, cik lielā mērā to nosaka tas, kā mēs runājam. Jo mūsu tāda brīva runa, arī šī mana runa, mūsu šī saruna, ja tā tiktu viens pret viens, ja tiešā veidā transkribēta, tā nebūtu pārāk baudām lasītājiem. Bet tāpēc, ka mēs nerunājam literārā valodā, mēs nerunājam, mēs bieži vien nu, esam gana nestruktūrēti tajā veidā, kā mēs izsakāmies mutiski. Un līdz ar to, tas daudziem tas ir pārsteigums. Ja daudziem ir pārsteigums, nu kādreiz, tad, kad bija maziņš, man bija liels pārsteigums, kā skana mana balss, ja, ka varēja veikt kaut kādu balss ierakstu un pēc tam atskaņot to magnētiskajā lentē. Ja. Tad es domāju, tad mūsdienās tāds liels pārsteigums varētu būt, kā izskatās manas runas pieraksts tekstuāls, ja, kā, cik tā ir. Cik tā ir nestruktūrēta un neliterāra. Nu jā, līdz ar to viens veids ir patiešām censties uzturēt un kopt valodu. Ja stāsts ir par mēdījiem, stāsts ir par kādiem satura veidotājiem, tad tiešām piedomā pie savas valodas, jo esmu pārliecināts, ka tie, kas runā skaidri, strukturēti, loģiski, ja, veidot šos savu domu, pareizi veidot teikumus tādā arī runā, tad arī tas rezultāts būs ļoti labs. Tas ir viens veids. Bet otrs ir, ka mēs jau īpaši tajos publiskajos servisos, mēs jau ļoti centīgi vācam šo te lietotāju atsauksmes. Par to, kas strādā, kas nestrādā. Mēs caurlaik, ja mēs veicam kādas pielāgojumus kādām no šīm runas atpazīšanas sistēmām, modeļiem, tad mēs struktūrētā veidā iegūstam lietotāju atsauksmes. Mēs aicinam bieži vien arī cilvēkus testēt un sūtīt mums datus. Ja? Ir ļoti svarīgi uzsvērt, ka tie lietotāji, kas ir abonētāji, viņu datus mēs nekādā veidā neizmantojam. Tad tie ir jūsu dati, un mēs ļoti, ļoti rūpējamies par šo datu drošību, un neviens cits tiem nevar piekļūt.
Bet gadījumā, ja mēs vienojamies par kādu šādu te pilotēšanu vai šādu veidu sadarbību, ko mēs darām bieži vien ar klientiem, tad mums ir iespēja iegūt atgriezisko saikni par šo. Ja? Un tas ļauj mums saprast, kur sistēma kļūdās, kur ir tās nepilnības, un tad veikt attiecīgos labojumus. Tā kā tas mēs aicinām arī tos, kas ir kļuvuši jau vai kļūs par mūsu transkribēšanas pakalpojumu lietotājiem, izmantotājiem. Ja jūs redzat šīs nepilnības, lūdzu, dodiet mums ziņu. Mums šī atgriezniskā saikne ir ārkārtīgi vērtīga. Tas ir faktiski vienīgais un labākais veids, kā mēs varam šīs sistēmas šos modeļus uzlabot, un tad latviešu valoda kļūs labāka arī digitālajā vidē. Bet man ir tāds jautājums tev tieši par šo Tildes Transcribe jauno rīku, un tas ir tāds neliels apjukums, ko es manīju arī mūsu pieturzīmu kopienā, ka cilvēks saka, bet ir taču Tildes balss un ir taču Hugo, kur arī var atšifrēt sarunu. Ar ko tad tas Tilde Transcribe tagad atšķirs no tiem, kāpēc jāizmanto šis rīks, kāpēc nevar turpināt izmantot Hugo, kas ir pieejams bez maksas? Jā. Izstāsti nu, tās atšķirības. Man jau, redz, ar Hugo šis risinājums tika izveidots pirms vairāk kā 5 gadiem. Ja? Un protams, ka tās tehnoloģijas attīstās ļoti strauji. Un droši vien arī Hugo platformā šī tehnoloģija nu, būs kaut kāds atjauninājums, un mēs, tā kā, mēs piedāvāsim arī šajā te publiskajā vidē kaut kādu pašu jaunāko šo tehnoloģijas nu, modeli vai rīku vai risinājumu. Nu, savukārt, tajā transkribā mēs visu laiku, tā ir platforma, kurā mēs nepārtraukti pastāvīgi uzturam šīs jaunākās lietas, veicam labojumus, pielāgojumus, balstoties arī uz to atgrieznisko saikni, ko tu minēji. Līdz ar to, nu, tur vienmēr ir allaši tas pats jaunākais, pats labākais. Tas ir tas, nu, publiski pieejamais, protams. Tas droši vien ir tas pats svarīgākais. Nu jā, un tur ir jaunāki gan šie te segmentēšanas modeļi, gan šobrīd ir pieejama arī tā titru subtitru formāts, ir pieejams arī subtitru formāts, kas var noderēt tie, kas veido kaut kādu video saturu vai grib samam audio saturam likt virsū subtitrus. Nu, tā kā tās ir tās vēl tādas priekšrocības. Nu jā, tā kā tas, man liekas, ka tas būtu tas pats galvenais. Tātad allaž jaunākā šīs tehnoloģijas versija un pastāvīgi uzlabojumi un arī visādi papildus iegūmi, papildu labumi, jā, ko mēs nodrošinām. Nu jā, jo arī lietojot abus šos rīks un salīdzinot, nu arī atšķirs saskarni, piemēram, Tilde Transcribe saskarni ir daudz ērtāka. Tur daudz vieglāk ir klausīties to oriģinālo failu un veikt labojumus transkribētajā vai atšifrētajā failā. Un nu, arī jā, kvalitāti. Piedod, es papildināšu. Tad Hugo lietojums galvenokārt, kur tā runas atpazīšanas tehnoloģija, viņu galvenokārt tiek izmantota kā tehnoloģija, kas ir integrēta citos risinājumos. Ja, tad viņa ir tur publiski pieejama, bet tieši tā Hugo saskarne, viņa nav domāta, paredzēta tādam, nu, šiem te konkrētiem lietojumiem, ko mēs minējām, nezinu, kādu interviju ierakstu, diskusiju ierakstu, transkribēšana vai video subtitrēšana. Tas nav tas mērķis tajā Hugo gadījumā. Tur tā tehnoloģija ir pieejama, bet galvenokārt, izmantojot šo datu apmaiņas programmu, ja API, kā tā tiek angliski dēvēta, ja, tad kur viņi ir integrēti citu dažādos risinājumus. Un tā kā tur neiznāk viņu lietot pašā tajā Hugo saskarnē. Kaut arī, nu, protams, arī tajā arī Hugo pārvaldnieki, kultūras informācijas sistēma centrs pastāvīgi domā par to, kā arī tur uzlabot to lietojamību, un iespējams, ka arī tur parādīsies jauna veida saskarne, kur varēs kaut kādas jau šīs papildu darbības veikt, nu, groši vienā. Bet tas vienkārši, nu, jāsaprot, ka tā ir tātad valsts uzturēta platforma, kur jebkādi uzlabojumi notiek saskaņā, tad tur ir kaut kāda iepirkuma procedūra pēc noteikta laika, jā, tātad, nu, un mēs, protams, ejam tam
ejam tam laikam līdzi, un arī viņi iet līdzi, un tad tur ir jautājums par to, vai ir pieejams finansējums, lai šīs te kaut kādas jaunas iespējas tur pievienotu, ja? Bet, nu, jā, mēs, nu, es negribu neko sliktu teikt par Hugo, tāpēc man jāsaka, ka mēs lepojamies ar to, ka ir šāds Hugo. Es domāju, Latvija ir pat tiešām unikāla. Mēs bijām pirmie pasaulē, tiešām pirmie pasaulē, tad pirmā nācija pasaulē, kurai bija savs nacionālais valodas tehnoloģija, tāda šāda platforma ir portāls. Ja? Nu, tā kā mēs varam būt lepni ar to. Nu, mēs pastāvīgi domājam kopā ar šo tik īstis par to, lai arī tās tehnoloģijas arī tur uzlabot. Jā. Tā kā arī tur būs jaunākas tehnoloģijas. Jā, un lepni mēs patiesi varam būt, ja es atceros to atgādījumu, kurā gadā bija tas pētījums par latviešu valodu digitālajā vidē, kur šī aina tika iezīmēta diezgan 13. draudīga. Jā. Jā, un tagad mēs varam teikt, piemēram, tāds lietas, kā jā, piemēram, mums bija pirmajiem tas, un mums pirmajiem ir tas, un mēs attīstām to un attīstām to. Jā, mums bija pirmajiem virtuālais asistents publiskajā pārvaldē, tiešām pirmajiem. Tā kā Latvijas Republikas uzņēmuma reģistrs iegājis vēsturē ar šo. Mēs apsteidzām Somas par 2 gadiem. Nu, Soma bija otrie, Soma šobrīd ir arī nu, viena no Eiropas līderiem tieši tā kā šo virtuālo asistentu ieviešanā. Igauņi joprojām cīnās viņiem. Protams, šī birokrāta programma, ko viņi veido, tagad ir tādā līmenī, ka viņi var sākt ieviest šos virtuālos asistentus savās valsts pārvaldes institūcijās. Mēs tātad to izdarījām pirms 5 gadiem, jo tā kā mēs esam apsteiguši viņus par 5 gadiem. Jā, bet kā vispār rādās, nu 10 gadi pagājuši kopš tā ziņojuma, kā vispār rādās latviešu valodas perspektīvas digitālajā vidē šobrīd? Nu, es domāju, ka lielā mērā pateicoties arī tam, ka cilvēki, manuprāt, ir atvērti viņas lietot, jo Pats svarīgākais vispār, lai šīs tehnoloģijas attīstītos, ir tas lietojums. Jā, ja mēs, tāpēc es aulēšu, kad man ir iespējas aicinu visus lietot, izmantot, varbūt nu, domājiet arī par savām gaidām. Protams, šīs tehnoloģijas nav pilnīgas, bet viņas kļūst arvien labākas, un viņas kļūst labākas tieši pateicoties tam, ka jūs tās lietojat un sniedzat mums šodienas saikni. Tā kā es domāju, ka situācija ir daudz labāka, ja mēs tādā Eiropas kontekstā skatāmies. Es domāju, nu, latviešu valoda ir salīdzinoši pat ļoti labās pozīcijās. Mēs nesen, mums bija iespēja uzņemt Ildē Maltas prezidentu. Un Malta arī ir tāda maza valsts. Maltiešu valoda ir ārkārtīgi interesanta. Tā ir tāda arābu, itāļu valodas maisījums ja, ar latīņu rakstību, kas ir ārkārtīgi interesanti. Un nu, arī viņš tur rūp par to maltiešu valodu. Un maltiešiem tā situācija ir daudz bēdīgāka. Nu, tā arī nav liela nācija līdzīgi kā mēs, ja, bet maltiešu valodas situācija ir daudz bēdīgāka. Tā kā nu, mēs varam būt lepni un priecīgi, ka mēs neesam, nu, mēs noteikti esam faktiski priekšgalā daudzējādi. Ja. Tā kā, nu, tagad ir šis jaunais bums ar lieliem valodas modeļiem. Nu, mūsu uzdevums un rūpe ir panākt to, ka arī tie tiek pielāgoti un ir izmantojumi labai latviešu valodai. Tā ir. Un kā lietotāji var arī nedaudz pakomentēt šo kvalitātes jautājumu. Tu minēji šis gaidis, vai ne? Bieži vien mūsu kā lietotāja gaidis ir diezgan augsts. Mums liekas, nu tagad tas ielēdīs šo rīkā, vai nu tas ir mašīna tūks, vai tas ir transkribēšanas rīks. Un man tur būs 100% kvalitāte. Un ja nav, tad es saku, ka tas rīks nestrādā. Bet patiesībā jau rīks ir kā palīgs, kas tev aizstāv pa laiku, kas tev palīdz lietas izdarīt ātrāk, varbūt mazina to manuālo darbu, bet ir skaidrs, ka tev pašam arī jāiesaistās. Tu esi tas galvenais atbildīgais joprojām. Jā, es tieši to gribēju, tas paldies par šo komentāru, jo nu, šīs tehnoloģijas, mēs vismaz neuztveram, ka šīs tehnoloģijas ir domātas, lai aizstātu cilvēku. Šīs tehnoloģijas ir paredzētas, un mēs tās veidojam, lai tās palīdzētu cilvēkam. Ja? Tā kā iemācoties ar viņām strādāt, iemācoties ar viņām sadzīvot, iemācoties viņus lietot un izmantot, mēs tiešām atvieglojam savu dzīvi, mēs atbrīvojam savu laiku, kas ir droši vien viens no vērtīgākajiem resursiem ikvienam. Mēs atbrīvojam savu laiku, varbūt kaut kādām vērtīgākām lietām. Ja? Un šīs tehnoloģijas palīdz, nu, ja tas ir tāds individu līmenis, tad varbūt tas efekts vai tas ieguvums varbūt nu, nav tik,
ļoti jūtams. Bet, ja tas ir tāds uzņēmuma līmenis, kur piemēram šie virtuālie asistenti palīdz klientu atbalsta cilvēku darbā, tās ir daudzas, daudzas ietaupītas stundas. Tie ir daudz mazāk neapmierināti klienti, kuriem problēma varbūt ir radusies ārpus darba laika, un viņi ir varējuši saņemt atbalstu vai vismaz tikt sadzirdēti, ja, ārpus darba laika, reālā laikā, uzreiz un tagad, kad man ir sāpe, kad man ir problēma, mani kāds dzird un man kāds pasaka, jā, ka par mani rūpējās. Tas ir ļoti svarīgi. Ja. Tā kā, ir gan šī personīgā vajadzība un personīgais lietojums, kur tas var būt palīdzīgi, ja, bet mēs redzam to lielāko pievienoto vērtību, protams, tajā, sauksim to par biznesa kontekstu, sauksim to par institucionālo kontekstu, institucionālo lietojumu, kur tā tehnoloģija palīdz daudziem. Un tad tur tad tas mērogs, tas ietekmes mērogs ir daudz lielāks, ko mums viens klausītājs ir. Jā, galvenais klausītājs un sarunas vadītājs. Par organizācijām runājot, man šķita ļoti interesants piemērs, par ko es lasēju internetā, tā ir Vidzemes slimnīca, jā, kur šajā diktofona nodaļā arī izmanto šo tildes transkribēšanas, jeb atšifrēšanas rīku. Un te, kas man īpaši pārsteidz rakstā, par ko es lasīju, un es ceru, ka tu pakomentēsi, ka tas ir pielāgots, piemēram, lai atpazītu arī sarežģītas medicīnas termiņus. Un nu jā, pastāsti par to. Jā, nu, mēs veidojam šos runas atpazīšanas modeļus pielāgotas konkrētām vajadzībām. Mums ir šādi risinājumi, piemēram, Igaunijas tiesām. Ja, tātad visās Igaunijas tiesās notiek šo te tiesas sēžu gan reāla laika vai tiešsaistes šī runas atpazīšana, gan arī bezsaistes runas atpazīšana. Tātad šie sēžu ieraksti tiek atpazīti un tie transkripti tiek veidot automatizēti. Ja, tad, un arī tur bija nepieciešams pielāgojums, lai tieši, nu, tiesas vispār spriež droši vien par ārkārtīgi plašu jautājumu loku. Ja, un līdz ar to tur bija vajadzīgs milzīgs dokumentu apjoms, kas bija dažādi tiesu nolēmumi Igaunijas tiesās vairāku desmitu gadu garumā, kas bija savākt. Ja, tad daudz, daudz miljonu dokumentu, ko mēs izmantojām, lai apmācītu šo te modelu, lai pielāgo. Un tā ir viena joma, ja, bet medicīna ir īpaši izaicinoša. Un medicīnā mums ir bijuši vairāk tādi interesanti arī pētnieciskie projekti, kur mēs esam skatījušies, nu, uz medicīnu kā uz tādu, gan kā uz tādu vispārīgu jomu, bet tas mūsu pieredze liecina, ka jāskatās tomēr uz tādām ļoti konkrētām medicīnas apakšnozarēm. Un viena no tādām valodas ziņā visinteresantākajām, vienlaikus visizaicinošākajām ir radioloģija, piemēram. Ar radioloģiju tad saprotot visu, kas ir saistīts ar rentgeniem, ar magnētisko rezonansu, ar ultrasonogrāfiju, nu, dažādu veidu šie izmeklējumi, kur tad, nu, attiecīgi speciālisti veic šo izmeklējumu aprakstīšanu, ja, tad šo rezultātu aprakstīšanu, tas nozīmē, ka ir ārstam, radiologam veroties vai no rentgena uzņēmumā vai magnētiskās rezonanses uzņēmumā. Viņš apraksta, ko viņš tur redz, apraksta šo problēmu. Tas ir tāds viens ļoti, tā vien tāda ļoti apjomīga joma, un tur ir ārkārtīgi daudz. Nu, tur var būt gan šie latīniskie anatomijas termini, ja, gan kaut kādi latīniski aktīvo vielu nosaukumi, ja viņš tur pievieno klāt arī jau kaut kādus ieteikumus ārstēšanai vai vēl kaut ko tādu. Ja. Gan arī no sengrieķu valodā skanošie slimību nosaukumi. Tur ir ārkārtīgi, tas ir tāds tāda ārkārtīgi plaša un izaicinoša joma. Un šis te, nu, faktiski šī te iniciatīva par to Vidzemes slimnīcu nāca no kāda Valmieras jaunuzņēmuma, ko sauc asistentis, kurš fakti izstrādāja tieši sadarbībā ar Vidzemes slimnīcu tādu risinājumu, kas palīdz ārstiem veidot šos, nu, šīs epikrīzes, tos aprakstus, ja, slimnīcu, nu, tā kā to izrakstu slimnīcu aprakstu, ja. Un nu, jo tas ir tas, kas prasa šobrīd ļoti daudz laika. Un tad, ja kādam, pasaka Dievs, ir gadījies būt kādā medicīnas iestādē, un tad pirms jūs izraksta, jeb laiž mājās, latviskas runājot, tad ir jāsēž reizēm pat vairākas stundas un jāgaida, kamēr kāds sagatavos šo te epikrīzi.
Lai šo procesu atvieglotu, vienkāršotu un automatizētu, tad sadarbībā ar šo jaunu uzņēmumu asistentes mēs izveidojam rīku, kas ļauj ārstam faktiski diktēt dokumentā. Tad, tur tas nav transkribēšanas tāds risinājums, kur iesūta failu vai ierunāta un diktofona centrā viņš tiek apstrādāts, bet pats speciālists atver šajā asistentes programmā lietojumā, atver jau dokumentu formu, kas ir šis izraksts. Un viņš aizpildu šo formu diktējot. Un tur ir dažādas balss komandas iestrādātas, lai viņi varētu pielikt arī attiecīgi tās pieturzīmes, ko es minēju, kas tajā sākotnējā modulī nav, kas ir iekavas, pēdiņas, domuzīmes, lūk, apostrofu. Tad faktiski tas ir vienkārši ievērojami pātrinājis šo izrakstu sagatavošanas procesu. Nu, tad ir vairāk pacientu, kuri ir ātrāk tikuši mājās. Nu, tā ļoti vienkāršiem vārdiem runājot. Un tas ir tas virziens un tas ceļš. Un mēs skatāmies arī par citām medicīnas jomām, kas, kā es minēju, tad viena ir šī radioloģija, kas ir ļoti, tad ir ķirurģisko operāciju aprakstu, kas arī ir specifiska loma. Tad ir vesela atsevišķa joma, gastroenteroloģija, kur ir pilnīgi cita veida izmeklējuma un tā tālāk, kur atkal ir sava terminoloģija. Ir, nu, jaunākās jomas ir ģenētika, jā, tāda, kur arī ir pilnīgi cita terminoloģija un cits vārdu krājums, kas jālieto. Un atkal, lai šīs sistēmas izveidotu, ir vajadzīgi tādas kvalitatīvas, ir vajadzīgi šie dati. Un īpaši medicīnas jomā mēs saskaramies ar to, ka tie ir bieži vien tie dati satura jūtīgu informāciju par pacientu. Tā droši vien ir viena no, vai ja ne pati jūtīgākā informācija, kādu ir iespējams iedomāties. Ja? Un tad šādu datu sagatavošana, iegūšana, sagatavošana ir sarežģīts process. Tā kā mēs esam ceļā, es ticu, ka mums būs ļoti labas šīs, mums ir jau medicīnas runas atpazīšanas risinājumi, bet nu, mums vēl daudz darba jāiegūda, lai to kvalitāti uzlabotu. Un es ļoti priecājos, ka mums jau ir atradušies šie sadarbības partneri, kuri jau redz to pievienoto vērtību, kuri jau strādā, un tad līdz ar to arī palīdz mums saprast, kas mums tur vēl jādara, lai tas būtu vēl labāk. Jā, tiešām, es arī ļoti priecājos. Un man īpaši iepriecināja tas, ko tu iepriekš teici par piekļūstamību un to, cik tā ir svarīga mūsdienās, par to, ka ikvienam cilvēkam ir iespēja piekļūt saturam. Jā, Ja un tur ir, nu, šajā, redz, tas ir pat vesela tāda valodas tehnoloģija, nu, tas ne tikai valodas tehnoloģija, dažāda tehnoloģija, jo tad viens no tiem virzieniem ir tā saucamās asistīvās tehnoloģijas. Tās ir tehnoloģijas, kas nodrošina tieši atbalstu cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Un valodas tehnoloģija kontekstā, nu, tad tās ir šobrīd, es teiksim, tādas trīs lielos virzienus iezīmēt. Pirmkārt, tā ir runas atpazīšana tātad cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Otrakārt, tā ir balss sintēze cilvēkiem ar redzes traucējumiem, cilvēkiem ar lasīšanas problēmām, jau disleksija. Un tad trešais virziens, kur mēs šobrīd jau pētam un skatāmies un domājam par risinājumiem, ir šie te lielie valodas modeļi, kas varētu palīdzēt vienkāršot saturu, tā saucamā vieglās valodas satura veidošana, ja, un kas savukārt ar cilvēkiem ar mācīšanās grūtībām var būt palīdzīgi. Ja, tā kā, nu, tas ir, es tikai pa valodas tehnoloģijām stāstu, ja tās asistīvās tehnoloģijas ir daudz vairāk, un tas nu, tā joma ir tāda ļoti, ļoti plaša. Galvenais, ka mēs esam sākuši par to runāt, man liekas, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Ka ir tehnoloģijas tiešām var palīdzēt šiem cilvēkiem, tas man liekas tā. Un man īpaši uzrunāja, protams, tas, ko es lasīju un ko tu tikko minēji par šo vieglās valodas, par pārrakstīšanu vieglajā valodā, ko arī paredz šī pati tevis minētā direktīva, ka dažādiem līgumiem, noteikumiem un citiem dokumentiem būs jābūt B2 valodas zināšanu līmenī. Vai jau ir, vai to jau var izmēģināt šo vieglu pārrakstīšanu vieglajā valodā? Kad Tas to varēs izmēģināt? pats ChatGPT, viņam nav, tas nav varbūt viņa pamats funkcionalitāte, bet tur ir iespējams nu, tādus vaicājumus veikt, varbūt to pateikt vienkāršāk. Ja? Tā kā, nu, tāds fragmentārs lietojums jau ir, bet tāda sistēmiska lietojuma, nu, piemēram, izglītības kontekstā, ja? Tur vēl jāstrādā. Un mēs, nu, tā kā tas ir viens no tiem virzieniem. Un otrs arī šāda veida, nu, šāda veida
izaicinājumi tomēr ir valoda specifiski mazliet, ja, jo nu, tā vieglā valoda tomēr ir valoda specifiski. Ja, tātad dažādām valodām viņas izpausmes ir dažādas. Un atkal, tam ir atkal nepieciešami papildu dati, īpaši veidoti dati, tātad cilvēki veidoti vieglās valodas paraugi, ar kuru palīdzību var pielāgot šos lielos valodas modeļus, un tad viņi varēs sekmīgi veikt šo uzdevumu. Nu, piemēram, kaut kādas paskaidrot bērniem vai vienkāršāk pārformulēt kādus tekstu uzdevumus matemātikā vai izstāstīt par kaut kādām geogrāfijas, bioloģijas vai ķīmijas tēmām, jā, vienkāršākā valodā. Jā. Tā kā tas, nu, tas tīri izglītības kontekstā. Protams, ir arī cita veida piekļuvu ziņām, jā, ziņu pārveidu vieglajā valodā. Nu, bieži vien tas ir interesanti. Latvijas rādio ir šīs ziņas vieglajā valodā. Vakaros 9:00, ja nemaldos, es braucu no kora, man reizēm nākās to klausīties. Un man nevienas veidojas sajūta, ka tā izpratne par vieglo valodu ir saistīta ar tempu, kādā tiek izrunāti vārdi. Nu, varbūt arī drusku teikumu konstrukcijas, bet nu, jā, tas ir vesels virziens, kur nu, mēs nedrīkstam aizmirst par šiem cilvēkiem. Jā. Tieši tā. Nu, jā, nu, Latvijas radio ziņas vieglā valodā patiesībā vairāk ir tādā vienkāršā Jā. valodā, nevis vieglā, jo tur arī tāds būtisks šķīrums Jā. starp šīm divām valodām. Bet, starp citu, piemēram, dažās valsts iestāžu mājaslapās, piemēram, sociālās apdrošināšanas aģentūras mājaslapā, tur ir brīnišķīgi piemēri vieglajā valodā, un tie paši mācību līdzekļi, ko sagatavo skola 2030, kas jau ir vieglajā valodā un internetā pieejami, jo šobrīd Jā. arī tie ir rakstīti vieglajā valodā, nu, tādā klasiskā izpratnē, kas ir vieglā valoda. Nu jā, un Un, tad jā. tas šādu te lielo valodas modeļu uzdevums būtu, ka mēs gandrīz jebkuru saturu, ja, Jā. varam ar šādu modeļu palīdzību padarīt pieejamāku šiem cilvēkiem, tieši izmantojot šo te tehnoloģiju. Jā, nu tas būtu brīnišķīgi. Un arī par tiem subtitriem, ko tu minēji, šiem reālajiem subtitriem, tie arī brīnišķīgi iekļaujas šajā Jā. piekļūstamības modelī un šajās vajadzībās. Kur Latvijā jau ir bijušas iespējas jums šos reālajiem subtitrus izmēģināt, vai tādas iespējas ir bijušas? Nu, pirmais mums bija tāds sadarbības projektiņš vai projekts, kas ir, nu, jau pāraudzis tādā pastāvīgā sadarbībā ar Sarunu festivālu Lampa. Man tagad būs grūti pateikt, tas Covid ir viss nojaucis manā laika ilustverē. Bet tas bija noteikti pirms pandēmijas laikā, kad mēs sākām ar vienu skatuvi, ar vienu sistēmu ļoti vienkāršu, kur cilvēki varēja sekot līdzi tam, kas tiek runāts savos mobilajos tālruņos vai arī uz skatuves esošā monitorā. Tad, nu, pagājuši gadu, ja nemaldos, tas bija jau trīs skatuves vai piecas, laikam. Nu jā, un šogad mēs laikam arī paliksim pie tām piecām skatuvēm, nu, tā kā tās organizatori prāt būtiskākās skatuves tur tiks nodrošināts. Bet mēs esam arī dažādām valsts organizācijām un arī biznesa kompānijām palīdzējuši konferenču laikā, semināru laikā šo te tieši nu, reāla laika subtitrēšanu nodrošināt. Tā problēma šobrīd ir tāda, ka tas, kur vēl tā pētniecība, ja, kur mums vēl ir pie šīs tehnoloģijas jāpiestrādā, ir tieši tā segmentēšana, interpunkcija. Nu jā, segmentēšana un interpunkcija principā, tad sadalīt teikumos, nu, salikt lielos burtus, salikt pieturzīmes un sadalīt viņus tajos no subtitru izmēra tajā saturā. Ja, tā kā, jo nu, tu zini, ka kadram ir ierobežojumi, cik tu vari parādīt zīmes vienā kadrā. Un tad nu, tā sistēma, tas algoritms veidojot tos teikumus, ja, viņš tur attiecīgi nu, arī saīsina tai skaitā, ja, ja tas ir iespējams no valodas viedokļa. Nu, otra lieta, ko mēs pētam un taisam, ir reāla laika arī šo subtitru mašīnu tulkošana. Tas nozīmē, ka varēs vienlaikus vairākās valodās sekot līdzi. Un trešais ir vēl pieliekot klāt vēl arī balss sintēzes tehnoloģija, ka mēs varēsim arī reālā laikā taisīt tādas, to, ko angliski sauc par voiceover, ja pārrunāšana. Ja, ka ne tikai tiks izveidot subtitri, bet viņi varēs tikt arī atskaņoti citā valodā. Nu, tas nozīmē, ka nu, mēs
transkribējam, mēs tulkojam un mēs izrunājam citā valodā. Latviešu valodā tas izklausās pēc kaut kā neticama, pēc īsta brīnuma. Tāpēc tas pie tā jāstrādā, un tas vēl ir kaut kas tāds, kas tikai būs, ja tā ir, teiksim, nākamo 2-3 gadu perspektīva. Un kas arī nelaiks ilga, vai ne? Tā, nē, nu, tik, nekas jau mūsdienā. Tas laiks tā skrien, ka tu minēji to 20. Gadu, kad mēs iepriekš ar tevi runājām, šķita, ka tas bija pirms dažiem mēnešiem, bet tiešām ir pagājuši jau 3 gadi gandrīz. Jā, prinčīgi. Tas par šiem reālajiem subtitriem es esmu sajūsmā un par tām iespējām, kādas būs ar laiku. Fantastiski. Vai ir kaut kas tāds, ko es tev nepajautāju, bet ko tu noteikti gribētu pateikt? Es laikam to galveno pateicu. Man šķiet, es tiešām aicinu cilvēkus izmantot šīs tehnoloģijas un nevis mēģināt pret tām cīnīties vai tās noliekt, bet pieņemt, iemācīties tās lietot, iemācīties ar tām sadzīvot. Nu, un, protams, kā jūs minējat, tajā mācīšanās laikā būt, kā saka, pieticīgākiem savās gaidās un dalīties arī ar šo tarpniecisko saikni, kas palīdz pētniekiem un izstrādātājiem tās tehnoloģijas uzlabot. Tas, man liek, tas būtu svarīgi, un es ļoti ceru, ka Latvijai izdosies saglabāt šīs savas līdera pozīcijas tieši mākslīgā intelekta valodas tehnoloģija jomā, nu, kur mēs pārstāvam, tā kā mēs noteikti par to cīnīsimies. Jā, un arī veidot saturu iespējams, vai ne, jā, latviešu valodā arī joprojām ir aktuāli, vai ne? Jā, nu, es domāju, tā vesela jauna tēma būtu tieši lielo valodas modeļu izmantošana jaunu saturu radīšanā. Mēs te varam runāt arī par to, vai viņus, kā cīnīties par to, lai studenti tur viņus neizmantot savu darbu rakstīšanā tā, kas drīzāk ir jautājums par to, kā sadzīvot, nevis kā cīnīties. Bet tā droši vien ir jau citas sarunas tēma. Jā, nu tad izāk jautājums, kā izmantot, vai ne, studiju darbos. Jā, tieši, kā likt lietā, kā būt labumu, kā teiksim, iemācīties, nu, integrēt, jeb iesaistīt tās tehnoloģijas tajā mācīšanās procesā, palīdzēt, nevis apgrūtināt. Tieši tā. Nu, vēl te mēs arī runājam mūsdienās par šīm jaunajām profesijām, ne? Mākslīgā intelekta radīto tekstu redaktors, mākslīgā intelekta jautājumu uzdevējs un tā tālāk. Tas viss šobrīd arī parādās. Nu, brīnišķīgi, paldies tev par sarunu. Paldies. Publicēšu to mūsu Instagram profilā, un ja kādam būs jautājumi, tad noteikti rakstiet, atbildēsim. Un kur var uzzināt vairāk? Kur var uzzināt par šo mūsu minēto Tilda Transcribe rīku? Kā pie tā tikt? Kur to izmēģināt? Es domāju, ka visvienkāršāk ir doties uz Tildes mājaslapu. Tas būtu visvienkāršākais ceļš, lai jums nav sarežģīti garīt pie šīs tīmekļa vieta adreses rakstāmas. Un tilde.com ir labākais starta punkts. No turienes jūs jau varat nokļūt piekļūt visiem mūsu produktiem. Gan mašīnu tulkošanas risinājumiem, gan runas atpazīšanas risinājumiem, gan arī uzzināt vairāk par šīm tehnoloģijām un arī par tiem mūsu veiksmes stāstiem un mūsu interesantiem klientiem. Nu, super. Un tur iespējams varēs uzzināt arī par to noslēpumu jūnija sākumā. Noslēpumu jūnija sākumā, jā, vienkārši sekojiet medijiem. Tas, jā, sekojiet medijiem, un, kas zina, varbūt tiekamies arī jūnijā, lai par to parunātu. Paldies, Kasper, par sarunu. Un jā, tad jau tiekamies tīklos vai klātienā. Jā, ceru tikties tev klātienā. Paldies. Es arī. Labi, atā. Atā.